Re, viss ēters ir te! Jau pirmajā Krievijas pret Ukrainu sāktā kara mēnesī Latvijā ieradās sievietes, kurām gaidāms mazulis. Bēgļu ceļš šīm ģimenēm ir bijis īpaši sarežģīts, tāpēc prieks par katru, kuram pasē būs rakstīts dzimis Latvijā. Martā Jelgavas slimnīcā sagaidīts viens, Rīgā 5 un Ventspilī 2 Ukraiņu jaundzimušie. Un šodien uz pagaidu mājām no slimnīcas Ventspilī devās arī mazais Dāvids. 12 minūtes pēc pusnakts, naktī no 5. uz 6. aprīli, pasaulē nāca mazais Dāvids, Ukraiņu kara bēgļas bērniņš. Dāvidu ar māmiņu šodien izrakstoties no slimnīcas sagaidīja ģimene un Ventspils pilsētas sociālā dienesta pārstāvja. Tētis sūta ziedus un gaida Ukrainā. Viņš ļoti būtu vēlējies šajā dienā būt blakus. Bija ļoti sarežģīti. 8 mēnešos, 2 dienaktas ceļā. Nu, mums dzīve sācies jauns etaps, un es ļoti ceru, ka drīz brauksim mājās. Alla grūtniecības pēdējās nedēļās kājām šķērsoja Ukrainas Polijas robežu, 1,5 km garumā. Mugursomas nesta gan viņas mamma, gan viņas mazā meita, 6-gadīgā Sofija. Pēc dažām nedēļām Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas dzemdību nodaļā pasaulē nāca Dāvids, 52 cm gara un vairāk kā 3 kg smaga laime. Bērniņš dzimis kara bēgļiem. Kaut nebūtu tā, kaut būtu viss tā pasmuko. Lai Dāvids atbrauc kā turists kādreiz? Kā turists atbrauc ciemos un paskatās, kur viņš ir dzimis. Šī ģimene uzturas pagaidu mītnē, Ventspils augstskolas kopmītnēs. Istabiņa nav liela, tomēr vietas pietikšot. Ir ventspilnieku sarūpēta gultiņa, ratiņi, ir sagatavots jaundzimušā pūriņš. Alas mamma cep ukraiņu gardumus un ir pārliecināta, ka ģimene drīz varēs atgriezties Viņicā, vietā, kur šobrīd savu puisēnu gaida tētis. Nu, nas radest. Mums prieks, mums piedzimis puisēns. Dod Dievs, ka viņu sagaida labāks liktenis, kā mums. Caurs brīvu Ukraini? Jā, mēs atgriezīsimies. Ventspils sociālais dienests skaidro, ka šim mazulim tiks izmaksāts piedzimšanas pabalsts 300 eiro apmērā, tādu piešķir ventspilnieku ģimenēm par katru jaundzimušo. Mums ir ļoti laba sadarbība ar vienu PEP mammu, kas arī palīdzēs pirmajās dienās un pirmajā laikā ar mazulīti, jo, nu, protams, ka jebkurai sievietē dzemdēt bērniņu jau ir liels notikums, un ja viņa ir viena šeit, tad mums tā atbalsta persona ir kā PEP mamma. Rīgā pirmais ukraiņu mazulītis piedzima jau 3. martā. Meitenīte vārdā Zlata. Tētis un brālis Zlatu ieraudzīja video zvanā. Esot frontes ierakumos, Rīgas dzemdību namā martā piedzemuši arī dvīņi, bet kopskaitā pieņemti 5 bērniņi. Tuvākā laikā darbu nodaļā uzsāks arī mediķi asistenti no Ukrainas. Karš drīz beigsies, viņas atgriezīs ievēlēs Ukrainā, tad arī šajā ziņā mēs būsim tādu pozitīvu pienesumu devuši, kad arī viņām būs jauna pieredze, jauna izglītība un varēs attīstīt tālāk dzemdību palīdzības aprūpu Ukrainā. Zināms, ka vakar Ventspilī pasaulē nācis vēl viens ukraiņu bērniņš – meitenīte vārdā Justīne. Gonda Pūrnieciņa Žodziņš, Kurzemes televīzija.